esam izbūvējuši Lāčplēša ielu pilnā funkcionalitātē ar četrām joslām. Modern gāja pārēja ar sensoru vadāmu Luxfors divvirzienu velo ceļš. Un tuvākajos gados mēs pabeigsim arī savienojumu šeit Lāčplēša ielai velo ceļam un gāja ceļam ar Dzirnavielu. Un tas celiņš turpināsies faktiski līdz pat Daugavai. Tāpat šeit varam redzēt, ka vairs nav gāja ietves austrumpusē Lāčplēša ielai. Tas ir saskaņā ar Rīgas centra lokālu plānu, kas paredz, ka Sateklis iela nākotnē būs ar četrām vai piecām joslām. Tādām ielām nav droši vest pāri gājēju satiksmi, līdz ar to visu gājēju un velo satiksmi ir šeit par rietumpusi. Šobrīd mēs atrodamies tunelī, apkalpes tunelī, kas nebūs publiski pieejams, tas būs tikai pieejams Latvijas dzelzceļa un Rail Baltica darbiniekiem, mehāniķiem, kuriem droši no tātad publiskās telpas būtu jāiekļūst starp sliežu ceļiem. Tātad ir tāda droša veida, kad mēs varam tehniku kaut kādu šeit nogādāt, protams, arī cilvēki paši nokļūst pie savas darbvietas. Šobrīd mēs atrodamies Dzirnavu ielas austrumpusē. Mēs varam redzēt atsektu gala balsta sienu šim te Dzirnavu pārvadam. Esam pabeiguši montāžu visām 39 sijām un turpinam betonēt pašu klāju šī te dzelzceļa pārvada. Šeit jau ir pirmā kāpiņa telpa arī tiek veidota Latvijas dzelzceļam. Nākotnē iekāpšana vai uziešana uz dzelzceļa platformēm no Dzirnavielas puses būs šajā austrumu pusē no ielas. Un Rail Balticam savukārt paliek tajā ielas pusē. Stacijas zonā jau esam izbūvējuši Timoteja ielas apjomu ar pārsegumiem un uzējām jau uz dzelzceļa platformām, pa kurām uzējot varam redzēt arī multimodālā transporta mezgla apjomus ar pārsegumiem un savukārt staigājām pa šiem, tad faktiski redzam to lielo izmēru, kas nodrošinās to, ka visa izmēra transporta līdzekļu šeit varēs salīdzinoši viegli izmanevrēt. Pašā stacijā ieeja vai savienojums ar multimodālo mezglu arī būs pietiekami apjomīgs, lai brīvi lielas plūsmas varētu tikt savienotas un stacijas publiskās telpas jau var arī apjaust to izmēru neslīdzinām ērtāk, kā tas bija agrāk. Savukārt C tuneļa izbūve šobrīd jau ļauj nojaust to, kad arī šīs pieejas būs gan ērtas. Esam jau izbūvējuši pirmo kāpņu savienojumu ar dzelzceļa platformu, kur nākotnē būs Latvijas dzelzceļa vilcieni. Šis ir skats, kas pavērsies nākotnē visiem vilcienu pasažieriem vai citiem Rīgas iedzīvotājiem, kas atnāk šeit uz jaunās stacijas uzgaidāmās zāles grīdi, kas ir stacijas trešais līmenis. Bet, ja mēs paskatāmies uz blokus esošās satiksmes ministriju, tas ir apmēram 5. stāvu līmenis. Redzam šobrīd arī būvniecības gaitu Gogoļa ielā, kur pabeidzam pēdējo vidējo balstu un tuvākajā laikā sāksim arī paša dzelzceļa pārvada klāja betonēšana. Jaunais Rail Baltica dzelzceļa tilts par Rīgas pilsētas kanālu. Sijas samontētas, šobrīd betonējam klāju. Oktobrī mums jāizbetonē šeit tāds 3 metru pēdējais posms monolītajā dzelzceļā. Novembrī mēs montēsim šeit jau kainieku velobraucēju tiltu par kanālu. Pārvada no Maskavas ielas līdz Prāgas ielai pēdējais posms virs Prāgas ielas. Izbūvējam šo te vēļņu sistēmu, šobrīd stiegrojam, tuvākajās nedēļās betonēsim oktobra otrajā pusē, laidams būs pabeigts. Plānots pabeigt šeit izbūvēt autoostas infrastruktūru ar autobusu piestātnēm to tipiskajā veidā tā, lai autobusu priekšgals var pabraukt zem viadukta un šurden pirmie autobusi jau varēs tikt apkalpot šajā zonā.